Re, viss ēters ir te! Satversmes tiesa ir nolēmusi atteikt ierosināt lietu pēc Daugavpils domas pieteikuma, ar kuru tā apstrīdēja pienākumu demontēt totalitāros režīmus slavinošus objektus. Tiesas nolēmumā minēts, ka pieteikumā nav pamatots, kāpēc jautājums par padomju un nacistisko režīmu slavinošu objektu demontāžu skara pašvaldības autonomās funkcijas gādāt par savas teritorijas labiekārtošanu izpildi. Par to vairāk stāsta Krišs Škairis. Satversmes tiesas lēmums 7 tiesnešu sastāvā atteikties rosināt lietu nozīmē, ka tiesa konstatējas trūkums pieteikumā, kas liedz šo lietu skatīt pēc būtības. Attiecīgajā lēmumā satversmes tiesa ir norādījusi, ka trūkumi ir saistīti ar aizskārumu, jo likums saka, ka pašvaldība var vērsties satversmes tiesā tikai tad, ja tas likums aizskar attiecīgās pašvaldības tiesības. Ir zināms, ka tiesnešu vidū par jautājumu nebija vienprātības. Tomēr konkrēti argumenti, kas izskanējuši, nevar tikt atklāti, jo ir apspriežu zāles noslēpums. Daugavpils mērs Andrejs Elksniņš Panorāmai sacīja, ka plāno iesniegt atkārtotu pieteikumu satversmes tiesai. Daugavpils pašvaldība ir iepazinusies ar satversmes tiesas nolēmumu. Daugavpils pašvaldība apkopos informāciju attiecībā uz iespējamību piesaistīt ziedojumus, kā tas ir noteikts arī satversmes tiesas nolēmumā, iesniegs attiecīgo un sagatavos dokumentāciju un iesniegs satversmes tiesā atkārtotu pieteikumu. Elksniņa ieskatā tiesa lēmuma pieņemšanā neesot ņēmus vērā aspektu, ka prioritārā kārtībā pieminekļu nojaukšanai esot izmantojami ziedojumi. Minētais ziedojumu konts ir publiski pieejams un pašvaldības mājas lapā atrodams. Uz doto brīdi minētajā ziedojuma kontā pašvaldībā nav saņemts neviens eiro cents kā ziedojums minētā uzdevuma īstenošanai. Līdz ar ko lielā mērā mēs redzam, ka tas Daugavpils iedzīvotājiem nav aktuāls. Ja Daugavpils iesniegs atkārtotu prasības satversmes tiesā, to izskatīt varētu mēnešu laikā. Daugavpilī līdz 15. novembrim būtu demontējams piemineklis Slavas skverā un piemineklis pie 18. novembra un Vasarnīcu ielas krustojuma. Krišs Škairis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.